Re! Viss ēters ir te! Šajā nedēļas nogalē Liepāja atvērs vārtus dažādu tautas tradīciju un kultūras mantojuma cienītājiem, jo tur pēc divu gadu pārtraukuma atkal norisināsies vērienīgākais nemateriālā kultūras mantojuma notikums Kurzemē – Līvas ciema svētki. Tajos varēs baudīt kultūras programmu, vērot amatu prasmju demonstrējumus, nobaudīt nacionālais ēdienus un dzērienus. Par dažādo žanru un formātu svētku programmu mēs tūlīt vairāk jautāsim Liepājas tautas mākslas un kultūras centra projektu vadītāji Lienai Šnipkei. Labrīt, labrīt, Liena! Labrīt! Labrīt! Es programmā paskatoties tiešām var apjukt. Es nezinu, jums pašiem neapjuka organizējot, kur un kas būs, jo tās divas dienas, kā mēs redzam arī tur fonā, 21. 22. maijs, izklausās trakoti piesātinātas. Nē, mēs to darām jau gadiem un gaidām ciemos visus mūsu māksliniekus un amatu meistarus un tirgotājus. Taciņi ir iestaigāti un noteikti mēs no šī apjoma neapjūkam. Nu ko, un ar ko tad sāksiet, kas būs kā pirmais, ko gribat iezīmēt? Mēs svētkus jau rīt šeit, šajā jaunajā svētku vietā, Zvejnieku alejā un Jūrmalas parka teritorijā, sāksim ar krāšņu svētku gājienu, kurš sāksies no Liepājas sirds Rožu laukumā. Pasākumu dalībnieki, kas turpmākajā dienā koncertēs uz abām svētku skatuvēm, uzsāks gājiens ar pilsētu, un tad nu 11. Atklāsim svētki šeit, Jūrmalas parkā, uz lielās skatuves. Un pēc tam teritorijā uz divām skatuvēm plaša kultūras programma, dziedātāji, dejotāji, dažādas apvienības no Liepājas, Dienvidu Kurzemes, no Viesi no Rīgas un no Bauskas, dejotāji no Liepājas un vēl liels bērnu folkloras festivāls, kas iekļaujas mūsu svētku programmā Pulkā Eimu. Tas viss šeit, svētku teritorijā, kopā ar vairāk kā 160 tirgotājiem, meistardarbnīcām. Nāciet, baudiet, skatieties un priecājieties par lielākajiem nemateriālā kultūras mantojuma svētkiem Kurzemē. Ārkārtīgi bagātīga programma, būs arī ekspres izstāde katram savus tautu stērpu, bet jūs šorīt domājat arī saposusies tautu stērpā, vai mēs varētu lūdzu arī redzēt? Kad solīt atpakaļ, ja jums ir iespēja paspēt? Jā, šodien esmu ietārpusies Alsungas tautu stērpā, un jau rīt šeit svētku teritorijā varēsiet arī iepazīties ar īpašu programmu Rucavas un Suitu kultūrtelpām, kuri dažādās meistardarbnīcās rādīs, apmācīs, kā gatavot tradicionālus ēdienus, balto sviestu, sklandraušus, to visu šeit pie mums rīt un parīt. Tiešām var ierasties no sestdienas rīta līdz vēlams svētdienas vakaram un būt.